Jēkabpilī vienā no senākajām ielām veicot būvdarbus zem asfalta atklātas bruģis. To pamanījuši vietējie iedzīvotāji un biedrība Jēkabpils mantojums, kas informēja Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekciju. Tās secinājums – vēsturiskais bruģis segums būtu jāsaglabā, taču būvprojekts paredz bruģi noņemt, jo zem tā jāliek inženieru komunikācijas un turpina Vidus Daugavas televīzija. Pasta iela ir viena no senākajām Jēkabpils ielām, kas atrodas pilsētas vēsturiskajā centrā. Tas savukārt ir valsts nozīmes pilsētbūvniecības piemineklis. Bruģis atklāts pēc tam, kad tika noņemts vecais asfalts, un šī atklājuma kultūra vēsturisko vērtību uzreiz uzsvēra vietējā biedrība Jēkabpils mantojums, kas darbojas ar mērķi saglabāt vēsturiskās liecības nākamajām paaudzēm. Ja mēs skatāmies fotogrāfijas, mēs redzam fotogrāfijas, kas ir fotografētas pirms Pirmā pasaules kara laika, un jau bruģis šeit ir. Mēs redzam Pirmā pasaules kara laiku šo ielu, kad bruģis jau ir, un mēs redzam arī Pirmās brīvvalsts laiku, kad šeit jau ir iela ir bruģēta. Un lasot 1930. Gadu vietējo avīzīti Jēkabpils vēstnes, tur ir skaidri gaiši rakstīts, ka daudzās vietās jau bruģim ir vajadzīgs remonts, jo viņš, kā saka, ir nokalpojis un nolietots, un vajag, vietā viņu vajag atjaunot. Tagad bruģi apskatījuši arī speciālisti no Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas. Atstekojot, mēs konstatējam, ka vēsturiskais ielas bruģis būtu datējams ar 19. Gadsimta vidus otro pusi. Vislabākais bruģi, protams, saglabās no sveici, ir atstāt to savā vietā un klāt jauno segumu pa virsu. Šāds variants gan nav iespējams, jo būvprojekts paredz rakt dziļāk, lai varētu ielikt inženieru komunikācijas. Tādēļ Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcija iesaka bruģi saglabāt un cik vien iespējams izmantot pasta ielas rekonstrukcijas projektā. Jēkabpils pilsētas pašvaldības pilsētvides departaments informē, ka šāda iespēja ir. Demontētais bruģis ir jāatsijā un jānodod glabāšanai Jēkabpils pilsētas pašvaldībai. Daļa no šo bruģi izmantosim stāvvietu ierīkošanai, kuras arī paredzētas bruģētas šajā te ielā. Vēl daļu bruģa plāno izmantot remontējot skvērus, kas atrodas blakus pasta ielai. Savukārt Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijas Zemgales reģionālā nodaļa sola sekot līdzi būvdarbu procesam un tam, kā aptuveni 150 gadus vecais bruģis kļūs par daļu no 21. Gadsimta stāvlaukumu un ietļu seguma. Sandra Paigiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidus Daugavas televīzija.